Likums neprasa, lai aizdevuma līgums obligāti tiktu noformēts rakstveidā. Ir iespējams noslēgt arī līgumu vienojoties mutiski, bet šeit ir jārēķinās ar problēmām, protams, potenciālām, kas var šādā gadījumā iestāties, ja līgums ir mutiski. Jautājums, kā jūs spēsiet tiesai pierādīt, ka jūs esat aizdevuši šo te naudu? Un kā jūs spēsiet pierādīt, ka ir pienācis atmaksas termiņš šeit naudai? Iespējams, tie var būt liecinieki, kas ir bijuši klāt, tad, kad jūs esat aizdevuši šo te naudu un ar viņu liecībām pamatot, bet nu, vienmēr ir, vismaz mans ieteikums ir, ja jūs aizdodat naudu, protams, mēs nerunājam, varbūt, tur, nezinu, aizdod man naudu 2 eiro, man pietrūkst samaksāt par pusdienām, jā. Bet, ja mēs runājam par nopietniem aizdevumiem, kur jūs sagaidat, ka jums šo te naudu tiešām atdos, jā, tad mans ieteikums viennozīmīgi šo te darījumu noformēt rakstveidā. Bet tam ir rakstveidā arī jābūt kaut kā ļoti oficiāli, vai var vienkārši uzrakstīt Jānis aizdod Pēterim 1000 eiro, paraksta Jānis, paraksta Pēteris, datums... Šodienas datums, kādošanas termiņš pusgads. Tas ir kā minimums.